tumsas laikos, asiņainos laikos. Pēc ilgiem laikiem Latvijas teātris atgriezies pie izcilā vācu dramaturga Bertolda Brehta Daļradas. Luga kaukāziešu krīta aplis vēsta par notikumiem kara laikā Grūzijā. Tieši šī iemesla dēļ iestudēt Luga Dailes teātrī aicināts Vācijā strādājošais gruzīnu režisors Data Tavadze ar savu radošo komandu. Pats režisors uzsver, ka izrāde nav par karu. Luga tika uzrakstīta neilgi pēc otrā pasaules kara, kad Brehts bija savās bēgļu gaitās ASV. Man šķiet, ka viņš tiešām izjuta karu, bija viens no tiem, kas spēja aprakstīt karu, kas var atrast valodu, lai runātu par notiekošo. Šāda veida balsis, kas atrod veidu, kā notvert realitāti, acu mirklī kļūst par klasiķiem. Es domāju, ka tas nav stāsts par kara laiku, bet par lielu cerību kara laikā. Par izdzīvošanu. Cilvēki aizsargā viens otru, un tā arī ir izdzīvošana. Un tas ir ļoti nozīmīgi šajā stāstā. Izrādes aktualitāti paspilktina mūsdienu laikmeta fons un jautājums par cilvēcību. Iestudējumu veidošanā izmantoti dažādi Brehta episkā teātra paņēmieni. No vienas puses šī iestudējuma tāda tiešām tā atsvešinātā brehtiāniskā estētika un no otras puses šī sakritība ar mūsu laiku, nu, tas, protams, atstāja ļoti lielu iespaidu un esmu ļoti priecīgs, ka Dailes teātris ir izvēlējies strādāt ar šo gruzīnu režisoru un tas rezultāts, manuprāt, ir ļoti labs. Ar saturu šajā laikā, ar kaut kādu šekspīrisku vai vienalga kādu, mūs vairs nevar pārsteigt, tāpēc, ka ziņas pārsteidz vairāk, bet to kā tas tiek izdarīts. Un kādā veidā mēs tiekam nosādīti viens pret vienu, pret aktieru spēli, pret pašu teatrālismu, pret to, ka uz pasauli var paskatīties arī citādāk. Izrādē nozīmīgas lomas atveido tādi Dailes teātra aktieri kā Milēna Miškēvica, Artūrs Skrastiņš, Vita Vārpiņa, Kaspars Dumburs un Ilze Ķuzulis Krastiņa. Šī nav tāda izrāde, kas tā ļoti viegli dotos rokās. Brehts prasa šo atsvešinājumu, līdz ar to tas, kas te notiek, ir skatītājiem diezgan daudz jādomā līdzi un jādarbojas līdzi. Aktieri lielākā daļa jau tā kā to saprot, viena daļa varbūt vēl drusku ir ceļā. Dažas ir sevišķi Vita Vārpiņa, kā Asdaks, kas atkal ir interesanti, ka šajā teātrī atkal ir sievieti vīriešu lomā. Aktieri bija apbrīnojami, jo viņiem bija nepieciešami ne tik vien iejušanās savā tēlā, bet arī diezgan akrobātisks fiziskās prasības viņiem uzstādīts. Un varētu teikt, ka visa trupa, visa teātra kopums bija ārkārtīgi disciplēns. Lugas kaukāziešu krīta aplis daudznozīmīgajā un arī ironiskajā iestudējumā klāt bija Līga Gaigala un Sandrs Pūlis, Latvijas televīzija.